Valstī piederošās hipotēku bankas pārveidošanai sekos arī Pareks banka. Šādu secinājumu var izdarīt pēc tam, kad valdība šodien uzklausīja plānus par iespējamiem bankas pārdošanas scenārijiem. Pagaidām neoficiāli zināms vienīgi tas, ka potenciālo Pareks pircēju netrūkst. Temat turpina mūsu ekonomikas korespondents Kristaps Pētersons. To, ka Pareks banka tiks sadalīta labajā un sliktajā bankā, šodien žurnālistiem apliecināja tās valdes priekšsēdētājs Nils Melngailis. Jau tagad zināms, ka sliktās bankas daļa, kurā uzkrātos ar banku nesaistītie biznesi, apgrūtinātie kredīti un nekustamie īpašumi, varētu būt nelielāka par trešdaļu no visas bankas. Labā daļa, jeb tā, kas tieši saistīta ar bankas biznesu, tiktu atslogota un varētu strādāt pat ar nelielu peļņu. Premjers Valdis Dombrovskis gan šodien nevēlējās komentēt neko no dzirdētā, sakot, ka viela pārdomām ir ļoti apjomīga. Tie ir pietiekoši nopietni, pietiekoši apjomīgi dokumenti. Līdz ar to valdība arī nākošu nedēļu turpinās darbu pie šī jautājuma izskatīšanas. Valsts banku restruktūrizācija Latvijai nav nekas jauns. Tieši pat laban tāda notiek hipotēku bankā. Valdība 2006. Gadā pieņēma koncepciju, kurā hipotēku bankai būtu jāpārtop par attīstības banku, mazinot Komercbankas aktivitātes. Redzams, ka vēl divus gadus no šī lēmuma valdes priekšsēdētāja Ineša Pēpera vadībā banka aktīvi piedalījās kreditēšanā to starp hipotekārajā un patēriņu, lai vienkārši uzlabot savus rādītājus un piedalītos kopējā tirgus spēlē. Šobrīd restruktūrizācija ir uzņēmusi īpašus apgriezienus un tam, lai uz papīra rakstītais un Latvijas valdības apstiprinātais patiešām tiktu piepildīts, līdzi seko Eiropas komisija. Šogad šī attīstības daļa bankā, attīstības banka, hipotēku bankā, ir palielinājusies no 12% gada sākumā līdz jau 36%. Tad kredīta apjoms, kas ir izsniegts valsts mērķprogrammu ietvaros, šobrīd ir 244 miljoni. Protams, lai saglabātu bankas likviditāti finanšu krīzes laikā, bija nepieciešami resursu pamatkapitāla palielināšanai. Valstī naudas nebija. Tāpēc tā izdomāja savdabīgu schēmu, kā naudu iegūt. Schēma ir ļoti vienkārša. Ziemeļu investīciju banka pārskaita miljonus hipotēku bankai ar mērķi, lai tā kreditētu attīstību. Hipotēku banku savukārt šo naudu ieliek pamatkapitālā un visas saistības pret Ziemeļu investīciju banku uzņemas valsts kase. Teorētiski nekas nepareizs šajā schēmā nav, jo vai nav vienalga, kas naudu atmaksās valsts banka vai valsts pati. Eiropas komisija gan šādu nostāju neatbalsta un uzskata, ka aizņēmums attīstības kreditēšanai grāmatvedībā nevar tikt norādīts kā pamatkapitāls. Pat labam notiek konsultācijas, kā šo situāciju risināt, taču valdība nākamā gada budžeta likumā jau paspējusi pēc šādas schēmas apsolīt hipotēku bankai vēl 70 miljonus latu kapitalizācijai. Kristaps Pētersons, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.